Strādājot es dārza pati, viena pati, vietnes kaplēju es čakli, ļoti čakli. Ai, mami, kas nu būs, ja man rokas uz nabūs, kas nu būs. Ai, mami, kas nu būs, ja man rokas uz nabūs, ai, ai, ai. Neņems mami, viena palīšu es pati, viena pati. Ai, mani, kas nu būs, vai kad tu esi roku dos, kas nu būs. Nu, kur tu atkal paliec? Jā. Nē, galvas jau, lai tūlīt viss būs klāt, nevar tikai pučoties. Nu, nevar jau visu paspēt. Tikko govis izslaucu, sūdus izmēzu. Man arī jauno mazgājas pēc kūtas smirdu. Ja, kāds ar tik vēl govis slauc? Mēs to daugām, rasā ruti mazgājām. Un starp citu, ja tik laiska būs, pie vīra netiks. Ha! Vajadzīgs man vēl kaut kāds vīrs. Nu, neizrunājies. Kusties no ātrāk. Iedronis, tevi nokāp, man šlos jāliek virsū. Ha! Kā tik neap? Tas jūsu Krievzemes rats tik to vien zin kā pīmēt un harmonika šķīgā. Tēviņš kā vērs, bet nevar ne pakustēt. Beidz, viņi tādu ciemiņi. Ha! Nabīgi ciemiņi. Nu, sveiki, šomāt! Fuka novairīja, vai tu neesi vēl kapiņos? Es jau nu visu tā kā pa jaunu. Tā netīšām gadījās garām skriet. Piecēt. Ieskries pie kliedzējumās. Parunāšu. Kā tad nu iet? Dzirdēju, ka daudz ciemiņu būšot. Solījās. Un tas mans deputāts no Rīgas sekos, ko? Būs. Ko tāds valstu ciemiņi. Un tas Krievijas rats, tas arī būs no tas Sibērijas. Tas arī būs. Nu jau 4 gadi kā Latvijā būs dievs. Kā tas sauc? Vārds jocīgs. Vadims? Nē. Volodis? Nē, Jedronis. Jedronis? Kāds tev tu? Točs kā esi bijis? Ko tu esi kristālties eņģelis, nema taču kā vadāts, tas nekad mūžā. Saproties, līdz miroņu mīlītē paskrēju. Man tie tēliņi ar vēderiem mokās, un tas not, saproties, tas tikai tām modernām barībām vien baro. Bībļi! Un tēliņi, katrīs kā kastaņi viens tārā, kas to izturēt? Aizskrēja līdz mīlītei, izprasīja jūtamās zālītes. Bet paklau, no tām taču nekas slikts nevar būt, vai ne? Jau maču pļaus zālītēm un lasīts un lādīts, protams. Taču nekas jau slikts no viņiem nebūs. Atkal tu te trinies! Tas galds ir jāklāj. Tādas un smiņķi vienprātā. Un pa ballēšanos vien funktierē. Kad mēs augām, tā gan tā nevarēja. Tā bija jāstrādā. Jā, kad mēs augām, tā nevarēja. Tie bija citi laiki. Kas es te kāda kalpone atbrauks, pierīsies bākstējas visiem. Klusu! Kā likšu tā darīsi? Un klausīs saimnieci. Un paklausies kliedzējumā. Ko tad mums tiem kapiņiem vilks mugurā? To jauno zilo kleit vai to smokoto šlepi, ko? Nē, man humpalās varēn feina pakrāpjās. Nē, istab, parādīšu. Labāk? Jā, vēl labāk. Nē, parādīšu. Jā, parādīšu, vai tāda pēc vēl vilkt mugurā. Ejam, te. Stulbums kaut kāds. Viņai un ar šlepi. Kas man knapi ar ko plikumus apsekt? Radiniem redz jāpalīdzot. Krustdēlīt ne gadiem nemanīja. Kā atbrauc? Tā māja pārakstīšot. Labi, ka tas puskrievs uzradās. Būs vismaz kas gaisa pamaist.
Jābēr tik uz Rīgu. Sliktāk jau nebūs. Paga. Uztaisīsim smalkajiem radiņiem tādus svētus, ka nevar priecāties. Paskatīsimies, kā es tās kļūtām salīdz iedarbosies. Nu, paldies, piecējumās par to kafiju. Nu, gārda jau dzirdami. Un tie pīrātiņi, nu, tik mīksti un pūkaņi, nu, paši kūst mutē. Jā, bet, nu, jau vēlas, es steigtos projām, ja? Nu, jā, nu, atstām jau pie tiem bērniem. Tad jau tiksimies. Atā! Nē, nu, kur tad tā Ilze? Ilze! Apžēliņ, cik jauki, zilas debesis, zaļa zāliņa. Man trūkst vārdu, kā aprakstīt šo dāņu. Tā ir kā simfonija. Kā... Neviet, te man somiņa mocīši. Tikai nevairs nezinu, mani neviet, te naudiņu. Neviet no manis visu. Tā nafig man tā tava nauda. Klausies, tu teļu neredzēji? Nenāc! Kāda teļu? Nu tā melnuma kaut taisīja. Kamēr liecot pēc cīrā, šīs man čērēs nogi. Gandrīz te pa invalīdu pataisīja, jā? Ar palīgā izvaros! Ты что? Совсем бледная? Ёпцик, нобиясь, что ли? Ejiet taču lūdzu projām! Nē, nu es to varu aiziet, jā. Ko man tas vēla teļš palika, jā? Kaut taisījos, kur vēlas pamatu. Apžēliņ, kāds briesmonis! Un kā viņš runāja! Vienīgi rusifisni! Vai tik tev nebūs jāapvalina arī! Atceros, kā mans cirdzunītis skraidīja! Nu, sveika, meitiņa! Sveiki! Abi gan kā drauti. Žēl tikai, ka nepastāvēja nevienu tev pretī sagaidīt. Vai man jau te sagaidīja ar cirvi un dulci? Tos jau ir drons, viņš tevi kauj. Arī no kliedzēja dzimts. Apžēliņ, vēl Jā, nāc piesēr. Iedzers minerālu ūdenīti. Atpūtīsies. Tā. Kāda dīvaina garša. Ko? Ir kā pļavu ziedu svaigums uzvirmo. Jauki. Dzer, bērniņ, dzer. Vai te Rīgā darbīgi daudz ko? Jā, esmu valodas zinātniece. Eju Mīlenbaku un Enzelīnu pēdās. Nāc iepazīsties, meitiņ. Tie ir tavi radiņi no kliedzēdziņas. Reku mans krustdēliņš. Atceries, bērnībā vienā bedrī sečurāja. Un šis ir Iedrons no Sibīrijas. Zini, saimniecīt, redzi, es te stāstīju, kā mēs Sibirijā zīves ķērām. Ko tu lielies, bet labāk aizgājuši uz kūju un kaut ko noķēruši. Ak, Dievs. Uz kurieni tu mani sūtīji, ko? Uz kūju? Šai tī mālā ļiet kā pa jaunvesi, lai mani Sibirietī pasūtītu, jā? Stulps esi? Mūsu upīti sauc par kūju. Nu, jā? Tā neko upi nosaukuši. Mums redz, gar kaimiņu sāģi, apcerolavka necēt, jā.
Un inteliģenta tauta skaitoties, Nu jau uz kuju, tad uz kuju. Bračka, ne? Nu, Radi atrad kopīgu valodu. Da это надо отмечать. To baig. Vai, dievi, jo tā nebūs pāgru. No, saimniecīt, šitā lieta pa agri nevar būt. Vot pa vēl tas gan. Vot, vārds vietā. Jā. Nu labi, bet tā tikai padrusciņai. Nu, конечно, čūtočku. Tikai padrusciņai. Da. Nu, O. Tīra. padrusciņai. Nu, конечно. Jā. O, jā, padrusciņai. Oi, labs. Bračka. Šlapi. Nu, nemākat jūs dzert, nu, vaidies, pareizi tā elpot vajag. Labi, Bračka. Pašļi na rečku. Vai, dievi, sēru šunu zupi. Kā tik nu labi beigtos. Lai tik iet arī. Maisās te pa kājām. Un tad šie draugi ķēdus nagus palaiž. A tu pati vainīgi, ko grodzies ap likt kopienu dēliešiem pa priekšu. Viss tā parādīšu. Mans prudens ir jātnieks, arī jātnieks tik stauts. Kam te izara kumeļš, kad jātnieks ir mans. Ai, rai, ri-ri-ri-ra-ra-rai-ri-ra-ram. Es taisīšu steitiņu ap sirsniņu sev. Tie vārtiņi versies tik vienīgi tev. Ai, rai, ri-ri-ri-ra-ra-rai-ri-ra-ram. Jo augstāk es zvanīju, jo jaukāk pieskan, jo tālāk mans brūdens, jo mīļāks viņš man. Ai, rai, ri-ri-ri-ra-ra-rai-ri-ra-ram. Divduliņas gaisā par mākoņiem skrien, tos brūdens, kas mans, tas paliks sarvien. Ai, rai, ri-ri-ri-ra-ra-rai-ri-ra-ram. Vai mīļi tu šeit un vai mīļi tu tur, tu piedari manīm, kaut daudz tavi tur. Ai, rai, ri-ri-ri-ra-ra-rai-ri-ra-ram. Saļērka! Vilibaldiņš arī klāt! Vai, domāju, ka mēs vairs neredzēsimies. Re, Apolinári arī atbraukus. Jūs jau Rīgā droši vien saskrieraties, ko? Atvainojiet, pareizi ir jāsaka satiekaties. Kurš tu, Endelīna? Nu, labdien, jūs mājās. Dzimtā puses sauc. Es taču nedrīkstēju nemaz nebraukt. Izrāvos uz tādu brīdi. Man tāds darbs ir. Un šī ir mana kundze, Cecīlija. Cecīlīte! Kāds smuks vārdiņš! Karstums! Putekļi! Tas garais ceļš! Un nekā jauka! Rievi lauki! Bet jūs ievērojāt, kāda flora, Jā. kāda smāca, Jā. kāds zaļums. Es nu te nekā jauka neredzu. Man liekas, te viss ir pēc mēsliem. Nē, nu, jā, kas jau ir sienu laiks, jā. Ilzīt! Iedo viesiem padzerties! Ilzīt ir bārnīt, arī mums rāda sanāk. Iedomēt padzerties viesiem. Lē. Dzeriet nu veseli. Uz ēdpiķetes rakstīts atsvaidzina
un izraisa neparastu mundrumu. Tāda dīvaina garša. Labs klāsts. Kas tā po Marku? Tas jau garšo pēc blakšķūdeni. Ne, tā es nedzeršu. Saki, Ilzdīt! Nu tad piesēdiet, parunāsimies, līdz kapiņiem jau vēl laiks. Tā nav pareizi teikt līdz skapiem. Bet nu kur no jums to uz laukiem zināt? Nu, kurš, Enzelīn, gan jau mēs sapratīsimies, kurš? Ilzdīt, iedod viesiem kapī! Tā nevar teikt, tas nav gramatiski pareizi! Kurš liecies mierā? Pastāv, Dievs, kapī! kafija jau turbūt pašā laikā. Jā, Tu jau arī cilīdzēs. ja tā būs kapī. Man tikai spiediens, man liekas streiku. Ko? Vecumot, kaut kas ir noticis! Elektrība raustās ar teikalu vairāk nesinu! Ai, galtiņi! Ai, pamagi! Ai, nešķastie! Ai, gori! Ai, mans jēdrons, mans mīļekis! Veikli pagalām! Malika pļēņikis, mantiņas pāvus! Cenītā, nomieriniet. Sakiet skaidru un gaišu. Kas tad tur ir noticis? Jēdronu manu tokam šabašuļi! Dzīvotais jebūs ņiķiši pašam! Stāstiet skaidru, kas Nu, viņi gāja uz upi zīvi strāvīt ar šito te kakti.